Brīvdienas News. Redījums Latvija Eiropas mājām – tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labrīt. Sākam mūsu raidījumu. Nozaru eksperts Arnolds Babris mūsu studijā. Varbūt par Eiropa parlamenta vēlešanam. Kā jūs vērtējat šo rezultātu un ko jūs kā uzņēmējs vispār gaidat no Eiropa parlamenta, no mūsu pārstāvjiem Eiropa parlamenta? Nu, es uzskatu, ka no mūsu pārstāvjiem Eiropa parlamentā vispār nav neko mēs nesagaidīsim. Kāpēc? Tāpēc, kad mūsu politika ir sašķelta, politiķi ir sašķelta un arī šie pārstāvji būs sašķelti. Nebūs vienotas pozīcijas, vienotas nostājas. Jā, tā kā es domāju, ka viņi izšķīdīs un visi tie solījumi, tas ir tikai tādas priekšvēlēšana kampaņas. Kas man vēlēšana procesā, kas man ļoti, nu, teiksim tā, uztrauc tas, ka tomēr sabiedrība ir stulba. Nu, atvainojot, tomēr nobalsot lielāko daļu atdot par cilvēkiem, kuri pielikuši roku ekonomikas sagraušanā, tautas deportācijā un citās lietās, piedalījušies laikā. Deportācija, jūs domājat? Brīvprātīga deportācija. Jā. Brīvprātīga deportācija. Un tagad stāsta, ka cilvēki pietrūkst. Ja? Un nobalsoja. Un nobalsoja un ielika. Tā kā, diemžēl, es esmu kārtē reizi pārliecinājies, ka pamatmāsa tomēr ir aprobežot un viegli manipulējama. Līdz ar to nekādas jāgas. Kādu vieglu reklāmu, jā, un tas nostrādā. Ja? Lētu populistisku. Bet vispār Eiropas Savienība var uzņemēja, nu, pieņemsim, jums palīdzēt kaut kāda veida eksporta joma. Ja tikai jūs pats, ko jūs to izdariet, tā arī būs. Nu, labi, ja mēs runājam, kas ir vajadzīgs, lai uzlabotu eksportu? Lai uzlabotu eksportu. Mēs runājam eksportu ārpus Eiropas Savienības. Tātad jāpanāk to, ka uzņēmējs ir konkurents spējīgāks par citiem. Tātad pirmais nosacījums tas ir produkta cena. Tātad produkta cena veido izmaksas uz nodokļiem, tad nodokļu sloks Eiropas Savienībā un it īpaši Latvijā ļoti augsts. Izejvielas pieejamība, ja? Administratīvais sloks, starp citu tagad paskatieties pa to maz runā, ja? Bet tas, ko prasa valsts ieņem dienas, tas, ko prasa tas pats manivāls, ja? Un tas pats, ko tagad prasa stučīšanas likums, ja? Teiksim, trauksmes cēlāja, datu aizsardzības, tas viss maksā izmaksas. Tas palielina izmaksu posteņus, un tu paliec mazāk konkurentspējīgs. Jā. Tātad to visu var izdarīt, bet skatoties, ko dara Eiropas Savienība politiķi, viņi turpina to pašu stūbo politiku. Diemžēl viņi gaida, ka kaut kādā brīdī pasliktināsies vēl situācija ekonomiskā, un tad jau tādī brīdī, kad arī naudas drukāšana Eiropas centrālajā bankā nelīdzēs, ja, teiksim, nu, tad būs jāsāk domāt. Nu, pieņemsim, jūsu produkciju, jūs varat iekļauties, teiksim, kaut ko Eiropas Savienības tirgu, kaut kādu daļu aizņemt vismaz? Protams, un mēs lēnām aizņemam, bet tas notiek pakāpeniski, un tā nav šprotu pozīcija. Pieņemsim, šobrīd mēs sūtam uz Spāniju, uz Portugālu, tāpēc, kad sardīnas, mazā sardīnīca sāk aptrūkties, un viņam viņas jāaizstāja. Mēs taisam baby sardīnas, ja? Bez astītēm, bez galvas, ja? Tāpat tās kā klasiskās sardīnas. Ja? Brietliņi ļoti, ļoti atals. Tas ir konservi, ja? Konservi, jā, zivi konservi. Protams, kad tie cilvēki, kas ir tradicionāli pieraduši lietot šprotus un postpadomijas iedzīvotāji ļoti daudz Eiropā, un viņi arī caur šiem veikaliem arī pērk mūsu produkciju. Kaut gan te pašā Parīzē ir šprots pieejams, mēs piegādājam. Tā kā lēnām ir, kad Eiropas Savienībā ir tie produkti, ko mēs varam iesūtīt. Pie kam iezīmēs tendences, kad globāli pasaulē konservu patēriņš pieaug pa 3%. Globāli cilvēkiem krītoties pirtspēja konservu arī paliek aktuālāka pozīcija, bet arī konservi ir uzlabojušies. Konserviem tagad iepakojumam uzlabojusies ir iekšējā laka, tātad viņi ir mazāks bifenol līmenis, ja, teiksim, viņi ir kvalitatīvāki, viņi ir garšīgāki.
Tāpēc arī mēs strādājam pie jaunajiem iepakojuma veidiem, pie tie paši polimēra, ja? Kas ir labāks pat pa stīklu. Ja? Tā, bet līdz ar to samazinās tas termiņi, ja? Nu, kas var glabāt? Ja... Nē, uzlabojās kvalitāte. Tātad agrāk, kā tiek ražots kārbs? Tiek noklāta ar laku, bet laka ir uz epoksīda bāzes. Ja? Un tomēr karsējot termiskā sterilizācijas rezultātā izdalās viela bifenols, ja, teiksim, viņa neliela daudzumā, bet viņa tomēr ir toksiska. Tagad ir bez bifenola sagums. Pie kam tas toksiskums, viņš arī bišķi maina garšu produktam. Šobrīd tie iepakojumi ļoti, ļoti inerti, kvalitatīvi, un konserviem ir liela priekšrocība. Nav jālieto konservanti. Tātad konservos nav konservanti. Tas, ko jūs pārkat kulināri, ja, teiksim, atvēsināt. To visus e-vielas, ja? E-vielas. Visos ir nātrija benzoāts vai kaut kāds cits konservants, pie kam jāsaprot, ar ko viņš ir bīstams. Viņš izmaina bakteriālisko vidi taisnajā zarnā, mikrofloru, ja, kā rezultātā taisnā zarna atbildīga pa B vitamīnu ražošanu lielāko daļu, ja, teiksim, un kā rezultātā tas baktērija līdzsvars zūd, ja, teiksim, viņš pasliktinās un cilvēkiem arī pasliktinās veselību. Tāpēc, protams, es neatcīnu no patstāvīgies konservus, bet, kā dietologi saka, ēdienam jābūt pēc iespējas daudzveidīgākam, dažādākam. Un to jūs arī piedāvājat. Ja? Precīzi, jā. Tieši tā. Jā, mēs runājam vispār par lielu politiku. Es domāju, ka mūsu klausītāji ir zināms jūsu tāda tēze, ka, nu, jābūt personīgā atbildība, ja, teiksim, tā pa to, kas ir izdarīts, it, ka tas ir logiski, bet mēs redzam, ka nevienmēr un nevisu, ja tā maigi sakot Latvijā, tas vispār notiek, ja. Varbūt jūs kaut ko sagaidat no jauna prezidenta, teiksim, tā, varbūt viņš kaut ko mēģinās uz šo pusi par valsts, vispār par valsts ieriņu un deputātu atbildību nodokļu maksātāju priekšā. Es domāju, ka tas jāprasa. Tas ir obligāti jāprasa Levita kungam. Jautājums, vai Levita kungs to darīs. Ja? Bet ir cits piemērs. Ziļinska kungs, ja? Viņš jau Ukrainā jau šo jautājumu sāk konkrēti pacelt. Jo Ukrainā situācija vēl traģiskāka nekā pie mums. Ja? Un lai tik galā ar šo ierēģiņu birokrāta armiju, kura talantīgi manipulējot, krāpjoties, jau ir... Un vēl jopojam, augsta korupcija, viss to turpinās, jā? Ja? Protams. Un, protams, kad Ziļienskim nav variantu, viņam ir jāizvēlās ļoti radikāls metodas. Un, ja pie mums šīs radikālās metodas sākotnējā periodā netiks ievies, mēs solīti pa solīti noriposim pie tā paša, tāpēc, kad, nu, atkārtoši, nu, mums nav varas dalīšanas principa. Mums visa vara pieder Saimai. Paši lēma, paši kontrolē, paši ieliek izpildu varu, jā, principā arī tiesnešus viņi ieliek, jā, un tas nav normāli. Mēs skatāmies, ka katru gadu paliek, es zinu, sliktāk un sliktāk. Bet tam ne tikai varbūt visa Saima, bet valdeša koalīcija, jā, kas kontrolē Saima. Jā, teiksim, jā, bet pēc likuma Saima, un Saimā, protams, ka tā ir valdošā koalīcija. Starp citu arī, ja mēs uzdosim jautājumu, tagad vot sabiedrībai mums visu laiku stāsta. Oi, mēs esam atklāta demokrātiska biedrība. Jūs varat tagad kā žurnālisti pateikt, kas ir koalīcijas padomē, kas ir tie konkrētie cilvēki, kas pieņem tos galā lēmumus. Redzat, šī uzvaldu nav, mēs redzam, ka, nu, dažreiz viņi iznāk pie žurnālistiem, tie, kas to piedāvās to dienu, bet citu dienu varbūt to citi piedāvās, to mēs nezinām. Precīzi, pareizi jau būtu, ja, kad es runāju par personīgu atbildību, piemēram, tiek nodefinēts mēs, konkrēti Jānis, Pēters un Juris. Esam tie un tie un tie. Reko protokols, ko mēs izlēmējam? Precīzi. Ja? A tas viss ir noslapanos. Par to neviens nerunā, bet nekas jāprasa. Mm-hmm. Ir reāli jāprasa. Nevar nepajautāt, nu, jūsu viedoklis varbūt kā ridziniekam par to, kas notiek Rīgas domē, nu, cik es sapratu, viena no tādam reālam versijam, ka būs ārkārtas vēlošanas, nu, respektīvi domu atlaidīs, jā, jo viņi nevar to nodrošināt to vairākumu. Vai jūs uzskatāt, ka tas ir pareizs gājiens atlaist šo domē un rīkot kaut kādas ārkārtas vēlošanas? Es domāju, ka tam nav jēgas, ja? Tāpēc, ka tie, kas to darīs, es pieļauju pat nezinu, ko tas viss beigsies, tas beigās arī šīs ārkārtas vēlošanas tāpatās maksās nodokļu maksātājiem naudu, tāpēc, ka tas būs jākontrolē, tas viss būs jādara. Un vispār jāsaprot to, ka politiķi pamatā cīnās par sili. Ja? Un ja mēs tagad uzdosim jautājumu, a kas traucē sakārtot to pašu jautājumu ar Rīgas satiksmi, kas traucē sakārtot jautājumu ar namu pārvaldi, kas ir traucē sakārtot aiz tā paša jautājumu stāv konkrēti cilvēki. Un tad jāprasa no konkrētiem cilvēkiem. Piemēram, mēs, kad
reģionālā apvienībā runāja ar Mārtiņu Bonderu, kas gāja uz Rīgas domas vēlēšanām, pašvaldību vēlēšanām, kā mērs, ja, teiksim. Tad viņš izvēlējās vienu tēzi, ja, gāžam nilu. Ja, jā, bet tā kā es viņam teicu, kad mēs tur Rīgas nodaļā izdomājam, kad rīdziniekiem aktuālākie jautājumi, ja, teiksim, Rīgas satiksme, ja, teiksim, Rīgas satiksme. Nevis gāžam nilu, ja? Jā, kad aktuāls ir Bardaks nam pārvaldniekā, ja, kad aktuāls jautājums ir ar sastrēgumiem, ja, pie kam tas viss ir atrisināms ļoti vienkārši. Mēs pat diem izpīpējuši visu, sagatavojuši visu, ne, gāžam nilu. Tad man secinājums bija tāds, kad no tā visa, ja, kad Mārtiņš Bonders gribēja kļūt pa mēru, ja, lai tāpat tā saimniekotu, kā saimnieku iepriekšējai. Ja, vienkārši nomainot vienu ar otru, ja? Precīzi. Vēlētājs, iedzīvotājiem, ko tad iedzīvotājiem? Iedzīvotājiem jau vajag kārtību, un viss, principā jau abi nelēmi jau ir kādi. Ja, tiksim, tā demokrātijas princips ir tāds, kad tas, kad politiķi tā vai savādāk zog. Ja, un vēlētāji tiesības izvēlēties tos, kas mazāk zog un vairāk strādā. Ja politiķis kārtīgi noslogo darbu, ieliek, ja, tad viņam arī mazāk būs laika zakt. Un tie viss, tā ir klasika. Nu jā, līdz ar to, cik es sapratu, naivi laikam cerēt, ka būs kaut kādi to engerīši godīgie un vispār par to mēs nerunājam. Ja? Nē, bet tāpēc es arī saku, ja patiešām mēs sāksim sodīt, ja, bet tā efektīvi sodīt vainīgos, ja, tad jau vairs tam zaglim, tas nebūs pievilcīgi. Bet ja viņš netiek sodīts, tā ir medus maize, viņš tekšu redz, es tur tikšu, zākšu, būšu pārlaimīgs, jau man nekas par to nebūs. Vot kamēr nebūs parauk prāvus skarbs, ja, teiksim, pa sakām, pie kam es uzskatu, ka krimināllietā jābūt nevis tā kā šobrīd, ja jāpierāda, ka tevi nodoms vēl kaut kas, ne, jāliek akcents, ir iestājušies zaudējumi, būtiski zaudējumi, rosinam lietu, un tevi jāpierāda, ka tu no savas puses izdarīji visu, lai viņi būtu kā minimums mazāk, ja tu nevarēji viņus izslēgt, jo situācijas patiešām, kad zaudējumi neizbēgami, ja, bet tu vismaz viņus optimizē. Jā, tā, laikam tā arī par to monivēlu, par ko jūs to pieminējat, jā, it kā skaidrs, ka tas ir galvena doma bija cīnīties ar to naudas atmazgāšanu, jā, nu kas ir iegūta noziedzīga ceļa, bet cik es sapratu, pagaidām cieši tie uzņemēji, jā, un nevis tie, kas atmazga to teiksim, naudu. Tā kā es saku, man pārsteidz, pārsteidz tas, ka cilvēki pavalkās uz to. Pa lielam, patiešām tā vietā, lai cīnīties ar naudas atmazgāšanu, mēs izgriežam nozari, mēs atņemam naudas resursus. Vispār šo kampaņu, kā viņi ir uztaisīti, es vispār uzskatu, ja, un viņi jānosauc ir par ekonomiskā diversija pret tautsaimniecību. Politiķi lepojas ar to, ka no valsts ir izdzīti 9 miljārdi naudas resursu. Un tad man ir jautājums, jūs gribat, lai mūsu uzņēmē būtu konkurentspējīgi? Man aiziet uz banku, paņem kredītu, dēļ tā, viņš uzreiz sadārdzinās. Man paliek dārgāks. Un tas skar pilnīgi viss. Ja? Tagad jautājums, visi saka, SMS kredītu vainīgi, gātrie kredītu vainīgi, bet piedod, normāls cilvēks nevar aiziet uz banku, dabūt kredītu. Ja? Tāpēc viņš izmaina to tādas metodas. Jā, tad jautājums, tad varbūt tas ir slēpts lobijs, ja, teiksim, un tādā veidā slaukšana. Ja? Bet visādā gadījumā es uzskatu, ka tā ir diversija. No tiem 9 miljārdiem, ja, no 9 miljārdiem tā naudas atmazgāšana, no labākajā gadījumā, ja, teiksim, no labākajā gadījumā no maksimālā skaita, varētu būt 1,2 miljārdi. Ja. Un Znotiņas kundze, es personīgi uzdevu, publiski uzdevu pēdējā sanāksmē, kas bija, ja, teiksim, darba devēja konfederācijā, ja, jūs visu laiku sitat pa juridiskām personām, pa bankām, ja, teiksim, pa nozari, ja, teiksim, kā tādu, ja. Bet es neredzu tās krimināla lietas par to naudas atmazgāšanu. Es jau esmu noguris. Jūs domājat par fiziskam personam? Jā, es runāju, ka jāsauc pie atbildības ir fizisks personas, jo nauda atmazgā konkrēti cilvēks, ja, un konkrēta grupa. Ne tikai kā kāda firma X, jā. Protams. Un starp citu, ja mēs tā runājam, tad ir grupas, ja, teiksim, kuras nav piesietas pie vienas bankas, viņi izmanto grupu, ja, teiksim, banku. Starp citu, runāju par to pašu Ziemeļkorejas naudu, ja? Tāpat ir Znotiņas kundze, saka, vot, caur ABV, tur Ziemeļkorejas nauda gāja, naudas atmazgāšana, un uz jautājumu, a, kur ir krimināliet? ABV banki jau aizklapēt, zaudējumi ir drausmīgi, gan nozarē, gan uzņēmējiem, gan budžetam, ja? A, kur ir krimināliet? Kur ir krimināliet? Un konkrēts epizodes, ja? Tātad mūsu ierēģi nodarbojas ar populismu, ja? Pārliek visu slogu uz uzņēmējiem, ja, teiksim. Un ir gatavi, nu,
Šajā gadījumā tas ir noziedzīgi. Es pat uzskatu, ka pēc kāda laika mums būs jārosina krimināliet un jāprasa, kāpēc netika risināts jautājums pēc būtības, ja, bet tiek sagrauta nozara. Un pensionāriem, starp citu, vieniem no pirmajiem jābļaut. Tāpēc, kad tanī brīdī, kad viņus nosādīs faktu priekšā, kad viss, pensijām naudas vairs nav, tad es uzdošu jautājumu, pa ko jūs balsojat? Un uz kādiem lētiem populistiskiem lozungiem jūs pavilkāties? Jā, varbūt tāds pēdējais jautājums par Eiropas Savienību, ja mēs runājam. Nu, jūsuprāt, kāpēc tā notika, ka Eiropas Savienība nu, zaudēja kaut kādu iniciatīvu arī starptautiskas jautājumas, jo mēs pēdējo laiku vispār nedzirdam Brisele, ka tādu ir ASV, protams, ir Krievija, ir varbūt Kīna, bet nu, nekur nav Eiropas Savienības. Eiropas Savienība sadrumstalot. Un pēdējie visi notikumi liecina par to, ka process, ja, uz Eiropas Savienības degradāciju turpinās. Tad mēs redzam, Anglija izstājās, ja. Mēs redzam, ka Eiropas Savienība vēl neapzinājam mūsu zaudējumus, kas būs, protams, ja, jā, jā. Arī uzņēmējiem. Precīzi. Mēs redzam, kas notiek ar migrāciju, ja, teiksim, migrācijas vilni, ja, teiksim, Eiropas Savienība netiek galā. Nav skaidrs politikas. Ja? Tāpat tā plānotā armijas, savas armijas izveidošana nav. Ja? Principā Eiropas Savienība lēnām zaudē savas pozīcijas. Un tam arī tas pats cēlons. Pamats cēlons ir tas, ka, saprotat, mašīna nevar vadīt kolektīvs. Mašīna var vadīt viens. Valsti var vadīt viens. Ja, teiksim. Jā, viņam ir padotie, viņam ir uzraugi. Un tāpat tas arī uzņēmums. Uzņēmums, kurā ir vairāk vadītāja vienādām tiesībām parasti vienmēr beidzās maksāt nespēju. Tieši tā. Un, ja viņi nevar sadalīt ne atbildību, ne peļņu, neko nevar vadību, jā. Precīzi. Un tas pat to pašu mēs redzam Saimā. Ja? Un tas ir Veimāras republikas piemērs. Nu, Veimāras republika, es saku, tas ir klasiskākais piemērs. Vācija, organizēta valsts, ja? Sakārtota valsts, Veimāras republika. Kolektīva atbildība. Tā kolektīvā bezatbildība. Un Sabulga viena brīdī. Adolfiņš atnāca, jā. Adolfiņš atnāca mūsu saimes, jā, teiksim, kurš uztaisīts pēc Veimāras republikas paraugu, jā. Arī beidzās ar Ulmaņa atnākšanu. Un tagad mēs to pašu redzam arī tagad. Un principā Eiropas Savienība ir līdzīgs mehanisms, jā. Līdzīgs kaut kas to jāmainē, jā. Jā, kaut kas, ne, nevis kaut kas, bet ļoti konkrēti. Tur ļoti konkrēti jābūt ir personīgai atbildībai. Kurš arī, tur. Arī tur. Jo principā ir, nu, nu, piedod, ja cilvēkam noņem jebkādu atbildību, ja, jebkādu, ja, nu, tad agri vai vēl mēs redzējam piedzīvojam brīnums, ja. Jā, par ko to atbild Junkera kungs, nav jā. Zināms, ja. Nu, labi, tagad iedomājos, mēs ārsts atbrīvosim no jebkādas atbildības, pieņemsim. Kaut kā mēs ne, autobusu šoferu atbrīvosim no, ne. No atbildības. Policistu ne. Policistu atbrīvosim no atbildības. Jā, starp citu policijas mums tāpat tas arī nenes nekāda atbildība par savām kriminālietām, kas ir sarosiedāts un neko nebeidzis. Jā, nu labi, cerēsim uz to labāko, Arnus Babris bija mūsu studija, paldies. Jā, paldies.